Valmierā atklāta ceļojošā izstāde 1944 Kara lauzums Latvijas pilsētā Ainavā. Par konkursa Baltijas stipendijas sievietēm zinātnē 2024 laureāti kļūst valmieriete, bijusī Valmieras valsts ģimnāzijas fizikas skolotāja Līga Ignatāne. Jaunas telpas ieguvis kopradz darbnīca Dare. Kādas radošas aktivitātes būs tajās pieejamas? Un kādus sportiskus panākumus Valmieras novadā sola Eiropas sporta nedēļa, uzzini raidījumā Tikšanās vieta Valmieras novads. Šovakar bez 10:08 kanālā RTV. Mēs strādājam, lai savienotu ģimenes ar savējiem, uzņēmumus ar klientiem, cilvēkus ar cilvēkiem. Un savās rokās turam visas Latvijas digitālos savienojumus. Piesaki TET internetu un televīziju. TET – stiprākais savienojums. Dr. Edgar Lamija Grande. Īsts garšas prieks tieši no krāsnas uz jūsu galda. Lidl supercenas ir ikdiena. Tas nozīmē, ka vari atļauties šo un to un visu, ko vēlies. Un čeku saņemot, jūties kā čempions. Izbaudi uzvaras garšu, iepērcies izdevīgāk no pirmdienas. Sarkanās vīnogas 500 gramu ar Lidl plus kuponu atlaida 43%, eiro 69. 10 kūtī dētas vistu olas atlaida 38%, eiro 59. Pringles kartupeļu čipsi, eiro 89. Lidl, prieks atļauties vairāk! 14 autiņu nedēļas laikā. Bet! Nekāds bet! Man neatliek nekas cits kā jūs abas pazemināt. Nē, tikai neregulēt satu. Nu, samāk vairs nav kur krist. Nāc pie ZZ un cenu ziņā tev vairs nebūs zamāk kur. Bezlimita tarifi no 7,99 un dāvanās 100 gigabaiti katru mēnesi. Uzmanību, gatavību aiziet. Superbrīvdienās jau no piekdienas. Jaunie kartupeļi 1 kg atlaida 65%, 27 centi. Piens 1 litrs atlaida 22%, 85 centi. Un Pikok desu izlasei ar Lidl plus kuponu atlaida 25%. Lidl, prieks atļauties vairāk! Septembrī apotēka aptiekās ražīgas atlaides vairāk nekā 600 produktiem. 50% atlaide Magne B6 Fast un Viteron D3 plus Omega 3 Strong. Atlaides līdz 50% arī citiem iecienītiem produktiem. Visus produktus meklē arī apotēka LV. Labās rokās – apotēka. Veikalos Maksima brīvdienu! Wow! Izdevīgie nedēļas nogales piedāvājumi. Ar paldies karti cukurs Extra Line 1 kg 49 centi. Un zeķiem un zeķbiksēm 50% atlaide. Maksima. Iepazīstiet veselu, svaigo kafijas pupiņu pasauli ar jauno kafijas automātu Rivelia un tā ekskluzīvajām maināmajām kafijas pupiņu tvertnēm. Jaunums – Rivelia. Izstrādājas DeLonghi. Atklājiet pilnīgi jaunu kafijas dzeršanas pieredzi. Perfetto. Mēs saprotam, lasi, tu izvēlēsies pats, jo pat tā sejas izteiksmē ir jābūt pozitīvai. Nu, kurš tavās viesībās grib redzēt īknu zīm? Bet ūdens, nu, ko tu nes? Barbora, nu ko tu nes? Es tevi radīju, lai tīrītu un atsvaidzinātu mūsu tualeti. Tīri! Atsvaidzini! Noskalo! Iespaidīgi! Vai ne? Bet ir labāks. Bref veids. Bref Power Active. Katra skalošanas reize aktivizē tā spēku, lai tualete būtu tīra un svaiga 24/7. Tieši tas, kas vajadzīgs. Izmēģini Bref Power Active. Plašākā izvēle ikviena gaumei – Rimi mīlētāko zīmolu dienās. Vidusāzijas melone – 65 centi kilogramā. Tītara šķiņķis Rimi – 5,99 centi. Ar mans Rimi karti brokastu pārslām un batoniņiem Nestle – 35% atlaide. Rimi! Visu gaišu, tīneidžer. Laiks smaržo kā vīrietim. Old Spice – noturīga smaržu kvalitāte. Uz smarš tikšanos, tīneidžer! Smartnet lojalitātes programma ir atjauninātā. Iegūsti lojalitātes punktos līdz pat 2% no katra pirkuma. Sasniedz augstāku līmeni no bronzas līdz zeltam. Vairāk informācijas – ksenukai.lv.
Kad parādi krājas, Vestkredit palīdzēs. Apvienosim kredītus un ikmēneša maksājums būtiski samazināsies. Tagad bez noformēšanas maksas. Vestkredit. Izbaudiet bezmaksas piegādi no 220 LV visā Latvijā. Pirkumiem virs 20 eiro. Atklājiet mūsu plašo sortimentu par lieliskām cenām un saņemiet preces sevērtā vietā un laikā. Lejupielādējiet 220 LV lietotni jau tagad. Jaunā sezonas hiti ir klāt. Viss nepieciešamais rudens sezonai. Vairāk 220 LV. Mēs katrs sākam dienu citādi. Ar brokastu pārslām, gardu smūtiju, varbūt ar glāzi krēmīga auzu dzēriena vai kārdinošu putru. Galvenais, lai ir garšīgi un bez cukura. Lai kādas būtu tavas brokastis, sāc dienu ar Alpro bez cukura, jo tu tāpat esi salds. Alpro. Mūsu misija – zemākas cenas ar medus karti. Septembrī Eiroaptiekā izlakās 5,49 un Korega XL protēžu fiksācijai 7,39, bet Okutēm briljanta acīm 10,99. Gaidīsim Eiroaptiekā. Viņš tur skalda. Priedi? Priedi tak nav nekāds kurināmais. Tik daudz ko domāt, kad par mājas internetu vairs var nedomāt. Nedomā arī tu par ātro bites mājas internetu, kas pieejams viscaur Latvijai sākot no 11,90 € mēnesī. Izvēlies vairs nedomāt par mājas internetu. Izvēlies ātro bites mājas internetu. Kādas ir manas sapņu mājas? Tā ir vieta, kas atbilst manai personībai. Ar virtuvi, kurā pietiek vietas visam. Tā ir vieta, kur aizmirst par visām rūpēm, kur uzaicināt ciemos draugus bez kaimiņu sūdzībām. Mājas – vieta, kur vari būt tu pats. Atbalstīsim tevi savu mājokļu iegādē. Aizpildi hipotekārā kredīta pieteikumu un mēs ar tevi sazināsimies vienas darba dienas laikā. Luminor. 1, 2, 3. Cenas krīt. Samaziniet cenas ar paldies karti Maxima lietotnē. Kausētais sirds Intars ar Maxima lietotni tikai 99 centi. Un ar paldies karti konservētā kaķu barība Felix 99 centi. Maxima. Ceļot bez robežām komanda Taisemes piedzīvojums turpina Pūketā un ir gatavi izmēģināt kaisa takas un ziplainus jaunajā parkā. Bet pēc piedzīvojumiem pa ko galotnēm tiks pie āsākajām pusdienām visa ceļojuma laikā. Latviešu turisti novērtēs Patongas naktdzīvi, iekārtosies jaunā viesnīcā, uztaisīs treniņu un brauks līdz lielajai Budai. Ceļot bez robežām jaunāko sēriju skaties jau šovakar pusdesmitos kanālā RTV. Tieši pirms 80 gadiem šajās dienās daļa Valmieras pārvērtās pelnos. Šodien mēs mēģināsim noskaidrot, kā Gaujas tiltu strateģiskā nozīme ietekmēja Valmieras centra nodegšanu. Iekšējās saziņas problēmas un kļūdas, vācu mēģinājums uzspridzināt Gaujas tiltu un padomju armijas apsvērumi, kas noveda pie pilsētas centra nodedzināšanas. Dokumentālā filma Valmieras degšana 1944. Pirmdien bez 20.11. kanālā RTV. Svešā zemē stādu rozes. Leģendārajai dziedātājai Larisai Mondrusai 80. Lorija Vūda, Uģis Roze, Andris Ērglis, Ieva Sutugova un citi mākslinieki Larisas Mondrusas jubilejas koncertā. Rītvakar 10:00 kanālā RTV. Mūsu sātās magonēs.
Šoreiz raidījumā Limbažu novads rada un dara. Noslēgušies pārbūves darbi reģionālā autoceļa posmā no Iesalkājas līdz Umurgai. Uz radošām notarbībām Ausekļu Limbažu teātra mājā aicina aktieris Rūdis Bīviņš. Un apbalvot konkursa Limbažu novada sakoptākā sēta 2024 laureāti. Par šiem un citiem tematiem raidījumā Limbažu novads rada un dara. Svētdien pusseptiņos kanālā RTV. Valmiera muižas vārds vēl netik senā pagātnē vispirms jau saistījās ar Valmieras cietumu. Cietums te ir joprojām, bet Valmiera muižas vārds tagad vairāk saistās ar dažādām kultūras norisēm, etnomūzikas festivālu, gadskārt ierašu svinībām, dzīvās mūzikas un kino vakariem un vēl daudziem citiem pasākumiem. Šo pārmaiņu pamatā nenoliedzami ir Valmiera muižas kultūras biedrības paveiktais, un šo biedrību jau 8 gadus vada Sabīne Vandāna. Biedrības ieguldījums ir bijis būtisks arī pētot vēsturi, jo Valmiera muiža ir hernhūtiešu kustības sākums Vidzemē, kas bija ļoti būtisks solis izglītības attīstībā. Ar Valmiera muižas kultūras biedrības vadītāju Sabīni Vandānu tiksimies raidījumā Latvijas stāsti. Rītvakar pusdesmitos kanālā RTV. Jau tūlīt kanālā RTV Latvijas veiksmes stāsti raidījumā Mēs varam, mēs darām. Pēc 10:08 brīvdienu ceļvedis tikšanās vieta Valmieras novads. Bet pēc tam satiksmes aktualitātes raidījumā Zaļā gaisma.